Savarbībā ar William Hill. Šī būtu, laikam, pirmā reize dzīvē, ka es vēltos kaut bumbas nebūt rokās. Pagalsies, tu gribi, lai man ne tikai sirma galva būtu, bet es šitās cebos, ja? Valdi, kāpēc sudējies tur? Nosēdēt 9 mēnešu cietumā, pēc tam atgriezties, nemaz nav tik vienkārši. A, ko tu pirmais pamanīji? Tie būs ļoti grūti laika sportam. Ko tu gribēji man to teikt? Galvenais ir spēlētājs. Bet piedod, Anti, tavā tēmā ielīdu. Esiet sveicināti mūsu skatītāji. Šodien mēs sākam ar ļoti priecīgu ziņu. Protams, pagājušajā nedēļā aizritēja tādā skumjā notīko, sauc par gadu karš un vispārējais. Bet mums ir ļoti laba ziņa. Mums ir viens cilvēks atgūst formu. Un ja kādai komandai vajag sirmu, centra spēlētāji, kurš knapi tiek pāri zālē, bet var iemest 3-2-1, 1-2-3, pats filmē un pats priecājās. Lūk, viņš ir. Es tiešām domāju, ka tu to jautājumu nepieskarsies šo jautājumu. Jo tas jau nekas īpaši nav. 3-2-1. Bet man ir jautājums. Man ir jautājums tev, ar cik piegājiem tu nofilmē to? 3-2-1? 3-2-1. Ar otro vai trešo? Neviens jau to nezin. Labi, ne, bet ja kādam vajag senioru klibājā komandā centru, te viņš ir. Bet man ir cits jautājums. Jā. Krasel Atletika. Nē, tas dievs? Dievs? Kāds dievs? Nu, ir rāds dievs tāds. Jā. Jā, lietas dievs. Tu vari kaut ko no vēstures? Jā, un vēl kas, varbūt Rastargujev? Jā, Andrejs Rastargujevs. Tas ir Andrej, es atbalstu tevi. O tā, labi, es tāpēc. Pa tauts naglā daudzi par tevi izteicās, es atbalstu tevi. Andrejs, kas nops variants, šitās nebiedomājas. Bet mēs sākam mūsu 194. Epizodi ar dziesmu no 10-10. Kas to būtu domājis, ka citu tev bija ļoti skandalos ieraksts tajā dienā, kad Latvija spēlē Turciju? Ko tu darīsi ar saviem vaķnika draugiem? Jā, visi. Tā es arī izpildīšu. Es no savas puses solos visas vaķnikas, kuras es pazīstu, un kuri pie manis griezīsies visā mūža garumā. Un ja viņi nevarēs nosodīt Putinu un karu, tad es viņus sūtīšu turpat. Kur krievu kuģi. Es viņu uzprasīšu, kā tu attiecies, ja ne, pašo? Kur krievu kuģis, jā. Bet stāsts par Latvijas basketbola izlasi ir nelabākajā sastāvā, protams, to pašu nevar teikt par turkiem, bet parādīja raksturu. Protams, nu, tur ir atkal trīnīšu konkurss bija kādu brīdi, kuram krīt, kuram nekrīt. Nē, nē, bet... nebija. Es teikšu, ka spēle bija ļoti, ļoti tāda, nu, kā teikt, tough. Jā, bija ļoti tāda, nu, nebija tāda vienkārši atpūt kāba, atnāca un atpūtās. Nu, diezgan smaga, nē, fiziski smaga un neviens negribēja zaudēt. Un prieks, ka fani bija aizbraukuši. Jā, fani bija visam citu čarters paņēmts. Zedi, bija čarters paņēmts, citu visi pilns čarters bija. Un visi aizgāja pafanot, tas arī tas, ka uzticība Latvijas izlasēja palikusi lielāk. Ja? Jā, par, mīļai skatītāji, par Grieķijas spēli mēs nevaram neko teikt, jo šobrīd viņi drīz arī sāksies, kad jūs skatāties šo. Jā, tā kā pēc pusotras stundas. Jā, jā bet Žagaram brīnišķīga spēle. Nē, nu Žagars jau vispār, man liekas, 11 minūtēs 14 punkts, un nabaks kaut kāda trauma dabūja, it kā neesot smaga, nekas traks neesot, un, bet... Bet Džeks parādīja, ka viņš ir gatavs. Dodiet šādu bumbu. Dodiet bumbu man, jā. Tā bet, kā. Bet cik tu atkal ar savu pieredzi var teikt, ka šī bija arī trenera uzvara? Jā, trenera uzvara bija vispār 10 no 10 trenera uzvara. Jo redz, kas ir, viņi jau pirmā vietā grupā nodrošināja šitā spēle. Jā, šitā spēle izšķīja. Jā, jā, tā kā pēdējā Grieķija atkal būs draudzības spēle. Arēnā Rīga pie pilnām tribīnēm. Bet Grieķiem kaut ko tas izšķir? Nezinu. Droši vien kaut ko izšķir, viss kaut kas izšķir. Principi. Jā. Principiņš. Nu. Bet nu katrā gadījumā es atļaujos iedot zelta naglu no 10-10 pirmā vieta grupa. Grupā braucam uz pasaules čempionātu siltajās zemēs. Sudraba nagla. Bet nu, es jau gribēju, lai ģenerālis šo ierindo pie bronzas leģendārajām, bet lai iet sudraba. Nē, vēl jau leģendārā būs, ka 700. Kad 700? Nu, tur jā. A tu zini? Trešais. 600 spēles. 600 spēles. No spēlēts, jā, trešais. Viņš ir aiz ozoliņu un aiz skrastiņu, jā.
Jā, tā kā, bet nu te diezgan ilgi. Tur ir daudz. Bet prieks par, nu jāteic arī, ka Zegumu kādu pusgadu bija traumas, magā citās spēles būtu vēl uzreiz klāti, bet viens no ilgi spēlējošākajiem, kurš šis arī jā, nā, viņš paskaidro jāk. Desmitais spēlētājs, kurš ir nospēlējis šis tik daudz spēles, jā. No tām viņa gada, ka visu toreiz, ka viņa čerpas to izvēlē, tu esi, kāpēc viņa tik augstu izvēlē, bet lūdzu, čalis ir... Pierādīs sev, bet nu, žēl, ka arī play-offā viņi netiek, nevienu nu, reizi nav tikuši. Jā. Nav tikuši, bet skatīsimies tālāk, bet prieks par Zemgusu, lai laba veselība. Nu, Dabies, ka lai vēl noslēdz līgums un spēlē. Kā nagla pakaļā, necerēt augstu iecelt mums šī nagla. Ir, nu, tas ir saistīts ar Latvijas. Visa Latviju. Ja pagājušajā reizē, ja tā teikt, iepriekšējā saimas ievēlētājā ministra kabinetā mēs šad un tad priecājāmies par izglītības un zinātnes ministru, kurā ar sportu kabinetu zināt bija. Vispār, tā laika valdības ministri un kopā ar finanšu ministru ļoti atbalstīja sporta ceļu basketbolu. Jā, mēs esam redzējuši arī, kā Anita, iepriekšējā ministra, jā, cilās varus. Nē, nu viņi ļoti sportiski. Jā, bet ļoti sportiski viņai katrā ziņā sports nekad nebija pofig, vēl jau vairāk Latvijas basketbola izlase, bet problēmas ir Andai Čakšai. Jā, nu, pašlaik viņa neko publiski nesaka, nekas jau nenotiek, bet visi tie, kas ir apkārt cilvēka, sporta cilvēki, saka, viņi vispār pa sportu runāt negrib, pasaules čempionātam hokeja naudu nedos Rīgā, Eiropas čempionātam Rīgā naudu nedos, gatavošanos uz pasaules kausa naudu nedos, vēl viņi pateikusi tādu interesantu fāzi, bet pateikusi kaut kur, nu arī kuluāros, a kāpēc biļetes jāpērk mums, lai pērk paši miljonāru biļetes uz Filipīnām? Tā kā es tev pateikšu godīgi, ja? Tā kā tev žoguls neatkārās. Tikko pieturēt uz mēli. Bet padomāt, ka brauc atpūsties. Nē, nu viņai brauc, jā, bet nu tu zini, tagad būs diezgan pasmak, bet ir mums padomnieks Bagātsks. Es domāju, viņš gan Rumānijā sēž un vada visu sportu dzīvi Latvijā. Jā. Nu viņš piesaistīts. Nē, bet es teikšu tā, nu ja tiešām šitas viss ir taisnība, tas, ko mēs te teicām, nu, tad šos 4 gadus, ja šī ministra paliks, nu tad tie būs ļoti grūti laika sportam. Ļoti grūti laiku. Nu, viņi grib akcentēt uzmanību uz bērnu jauniešu sportu pareizi, bet ir jāsabalansē. Principā, viss tas bardaks, kas šodien ir Latvijas sportā ir, tas ir tas, ka mēs nereformējam vispār Latvijas sportu. Ne mums ir likums atbilstoši, tas sporta likums, kas šodien ir. Ne mums ir prioritīvie sporta veidi. Mums visur ir, viss tās sporta skolas ir padomu savienības labs mantojums. Viss, nu, tur ir tik daudz problēmas, un neviens to nerisina. Ja? Nu, viss, un arī nerisinās. Es? Nu, tā kā zini. Man patīk, ka tevi ir kopā. Man arī tev patīk, bet... Pagalsies, tu gribi, lai man ne tikai sirma galva būtu, bet es šitās te būtu, ja? Nu, bet tu būsi izdarījis labu sportu. Vēl kam tas vajadzīgs? Es esmu daudz ko izdarījis, bet neviens paldies vēl nav pateicis. Vienīgi tu. Kā teica, tukši irst nav malku cirst. Jā. Bet mēs vēršam uzmanību, un tie tūkstoši, kur mums seko, lūdzu, sekojiet līdzi, jo mums nav vienalga sports. Tāpēc mums nekad nav bijis vienalga. Jā, citādi mēs šeit nebūtu. Nu, tādu mazi nagliņu iedevu. Nu, cik nu mazāk. Varēja atrast. Iedod, jā. Karstā nagla, Čempionu līga un Eiropas līga. Nu, kā tev patīk? Kā tā, nu, tur tas... spēles un es starp citu sāc par Fergusonu skolu. Nē, nu pasties, Fergusons treners. Pateis nedodiet, man nē, apsties, ja, photo of the night, ja. Randiņš. Nē, nu jā, es nedomāju, kad iepriekšē treneri baigi daudz klausīja Fergusonu. Nu, kas bija pēc Fergusonu, jā. To var redzēt pēc rezultāta. Mēs redzam, kad un arī uzreiz ir rezultāts, ja. Nu Fergusons zina to. Nē, nu, saprot, šeit ir tā kā mantojums, ja. Nu, tādā ziņā jaunais treneris, kas pirmā, nu, viņš tagad arī veido savu komandu, viņi izsit Barcelonu tomēr, nu, kur ir stabils līders 10 punktus. Priekšā Reālam, kas ir vispār tur sasīt Liverpool lupatās. Jā, interesanti. Jā, tā kā, nu, es teikšu, kad Manchester iespējams, ka tagad varētu, šitas pārītis kopā varētu kaut kādā veidā, kā padomnieks, te kā treneris varētu kaut ko izveidot, varbūt. Un tad Manchesteras fani, es skatos, Liverpoolais sūdīgi iet,
Manchester City nav nekas izcils. Vispār Angļu klubiem baigi slikt Champions League. Jā. Champions League. Jā, vienīgā Manchester vinnējusi. Jā, tā kā... viņi izliekas nu, izlādējušies savā. Jā, tā kā būs tūliņi sāksies, kā teikt, otrā kārta. Atbildes spēle. Jā, nu, tur būs nu, Champions League, Eiropas līgā jau izlozi notikusi. Bet iet runa par to, ka nu, tad skatīsimies, kas ar ko tiks. Un būs mums arī brackets, jo būs 8 labākās komandas. Un tad jau prognozes varēsim tālāk dot. Nu, kādā ziņā prieks par to, ka ir kaut kas labs, un šis vīrs vēl varētu... Šis vīrs ir unikāls. Jā, jā, jā. Kādā ziņā bez darba viņš nav. Tenku nagla. Atkal futbols, atkal lielais futbols. Futbols, kurā pieminēts vārds Messi, kur viņš spēlēs. Nesen bija paziņojums kaut kur, vai Messi pats bija teicis, ka viņš atvadu dienā vai atvadu spēli gribētu nospēlēt 45 minūtes Argentīnas kreklā un 45 minūtes Barcelonas kreklā. Tas bija kaut kad teikts. Jā, senāk. Senāk, jā. Bet nu, stāsts ir par šī brīža Barcelonas prezidentu Laportu, kurš ir ticies it kā ar Paris Saint-Germain's spēlētāji. Jā, jā. Messi. Nu, Tā raksta, mēs jau neko blaks nebijām, sveci neturējām, bet skaidrs ir viens, kad pirms tam, Messi brālis pateica, ka ar šito cilvēku nekad mūžā vispār mēs vairāk nesaistīsimies un vispār, kāpēc Messi aizgāja, tieši vainīgs viņš ir. Bet... Jā, un tagad viņi satikšies. Vai nu, man ir tāda doma par to, ka viņš redz, ka tas PSG jau sāk, nu, kaut kā tā, redz, Neymar problēmas, atkal trauma, ja, un ārā ir, un atkal, un Mbappé var aiziet prom, nu, viņš skatās, nu, perspektīvē, jā, viņš skatās, kāpēc man vēl vien gadu nenospēlēt atvadu gadu Barcelonā un pabeigt karjeru, ja, nu, tādā ziņā, nezinu, es godīgi sakot, nezinu, bet, nu, baumas ir, runas iet, sekosim līdzi un kādu tu pozīciju, kāda tevi pozīcija, lai viņš atgriežas? Nu, es jo Xavi pateica, ka viņš ir mieru viņu sagaidīt. Bet man šķiet, ka pats Messi teica, ka pēc karjeras beigām viņš grib dzīvot Barcelonā. Ā, nu, nu piepilsētā, tur, kur viņš grib dzīvot, mēs nezinām. Bet tik to, ka rāda viņu Miami māju. Jā, nu, bet, ja mēs domāju, katrā vietā māju. Nē, nē, bet... Tā kā... Katrā ziņā, jā, stāsti par to, un ko, nu, es jau teicu, ka šis ir baumas, bet šis nav baumu raidījums, šis nagla. Ir super baumu raidījums. Jā, jā. Nē, tā ir atsevišķi tanka nagla. Tā jā, tāpēc mēs tankojam tikai pie vienas naglas. Pārējā ir apstiprināta informācija, un esam bijuši klātras vecīti. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Soda nagla, un te ir tas, par ko mēs varam smieties, un kas ir varbūt paradoksāli. Un citi var raudāt. Citi var raudāt, bet stāci soda nagla. Mēs piešķiram šo naglu soda nagla. Tā ir. Treķeks ir ticis... ne tikai Kanādā un Slavu zālē hokeja, protams, bet arī... Pirmais padomu savienības hokejas. Spēlētājs, kurš tika, nu tā teikt, Slavu zālē, bet viņš arī ticis pie Kanādas sankcijām un sarakstā. Un tas nozīmē to, ka, nu, bez tā, ka viņš jau tā nekur droši neaizbraukt, aizvedot nevar, tad arī tur Kanādā viņu vairs nemīl tā kā mīlēja agrāk. Bet viedomājies, kā viens cilvēks vārdā Putins ir sačakarējis ne tikai... Krievijas visu to dzīvi, Sporta. Bet atsevišķi sportists, atsevišķi cilvēks, kuri, nu, skaidrs, ka viņi, nu, kāpēc viņi Putinu neatbalstīt, viņš tur hokejam palīdz nenormāli, ja? Bet ir tā otra puse, ja? Ka viņš tev iemāna to naudu, to atbildi, un otras puses tu tagad esi viņu, tā kā viņa, tā kā var pateikt, upurs paliec. Nu, dēļ viņa tu esi, jā. Jā, viss tagad tu nevarēsi iebraukt ne Kanādā, ne Amerikā. Iespējams, ne Eiropā, nekur, jo tās sankcijas, jo karš iet, jo tas saraksts palielinās, un beigās būs tā, būs kaut kā 10 000 krievu, kas nevarēs vispār izbraukt ne Ameriku, ne Kanādu, ne Eiropu, ja? Un visu dzīvi sačkarēt. Kā viņas dabūs ārā, es nezinu, viņam pakaļājot laizīt būs eiro, uz eiro šitām te struktūrām, lai tikt ārā. Palīdzē? Bet tur jau daudz tādu, tikai kas klusē un baidās netikt cietumā. Tur jau tā problēma. Bet, nu, unikāls vispār gadījums, manuprāt, tas ir. Jā. Nē, nu, labi, Amerikas vēl, bet ne Kanādas sankcijas. Nu, bet redzi, tas nozīmē, ka Kanāda arī pieiet tam visam nopietni. Jā, jā, tur tas krieva vēstnieks Kanādā, tas bija vienkārši tam, tur, man liekas, sprāga pa mutārā mēsli, cik vien varēju. Nu,
visos virzienos. Jā. Zobārs, ja tomēr kolēģis viņam ir. Vaimanu Nagla, arī pēc soda Naglā mēs vaimanājam, bet šoreiz nav stāsts par mūsu sportistiem vai treneriem, bet par vienu no izcilākajiem lietuviešu spēlētājiem, arī treneriem, Jesi Keviču. Šarūnas, Jesi Keviču. Šarūnas, tas, kurš ir ļoti epotāšs un aktīvs treneris lauku malā, bet, nu, kā viņam ir pateikt, kur ir arī ultimāts, ja? Ja nebūs tituls... Kontrakts netiks pagarināts. Netiks pagarināts, nu... Vispār viņam iet grūti, es teikšu tā. Es saku, nevajadzēja viņam atlaist Šmitu, nu. Nē, nu viņš jau ar visu Šmitu neko nevinnēja. Nu labi, tur kaut kā titulu viņam jau, nē, nu... Es labi, viņš nedabu Eirolīgu. Jā, nu viņam ir vajadzīgs, viņam sastāvs ir labs, bet viņš tos spēlētājs drausmīgi... Rausta. Viņš tur, teiksim, pārāk daudz pras no viņiem kaut kādas konkrētas lietas. Nu, ir cilvēki, nu, ir treneri, kuri, ok, ir disciplīna, bet ir jāiedot tam spēlētājam bišķiņu. Nē, jāiedot bišķiņu, ka viņam iedot brīvību, viņš nedod nekādu, viņš tur saliek tos klucīšus un spiež. Nu, labi, Žalgi ir ok, vājā komanda, viņš tur tik līdz četniekā, bet tāda ar lielo turi bišķi citādāk pieeja jābūt. Nu, es atceros, ka reiz arī, man liekas, artists vienā no intervijām teica, ka piemēram, nu par hokeju runājam, tad trenerim jau laicīgi jāsaprot, ka tāds Miks Indraš ir mazliet mākslinieks, un nevar viņu likt tur tādā sistēmā, kad nu līdzīgi droši vien basketbolā ir jāatļauj spēlētājiem mazliet viņu bišķi arī improvizēt, nu kā tu saki. Nu tur ir sistēma, savāt viņi pārāk Eirolīgas treneri pārāk aizraujušies ar sistēmu. Amerikā galvenais ir spēlētājs. Treneri tikai, kā saka, ūdens pienesēji. Šeit ir otrāk. Šitie galvenais ir treneris un spēlētāji ir ūdens pienesēji. Tā ir. Neko tu nevar izdarīt. Tāda sistēma. Ļoti daudziem patīk Eirolīgas basketbols, citiem patīk amerikāņu basketbols. Nu, turam es kā spēlētājs saku, jā, Eirolīga ir nu, drausmīgi koncentrēta spēle, kura neļauj vispār attīstīties pašiem spēlētājiem. Tur drausmīgi. Nu, tas tu esi sistēmā. Tu esi... Jā, un viss. Nu, okay. Mēs ļaujam attīstīties viens otram, gan es ģenerālim, gan ģenerāls man. Man tāpēc mēs turam īkšu par Šaru. Jo kamēr tu nav neviens mūsu spēlētājs, kā tu nav neviens, tikmēr mums nav, diezgan, nav, ir, diezgan ir, mums ir, kā saka... Baskonijā ir, bet... Jā, bet Barcelonā nav. Ok. Par basketbola turpinām un arī par aktīviem basketbola treneriem, bet tā būs mums nepareizā nagla, jeb no tām naglām, ko nevajadzētu, nu, no kurām nevajadzētu mācīties. Jā, iet runa par Taivānu, un Taivānā arī spēlē mums Kaspars Bērziņš, un baigi incidents gadījums. Tagad spēlēsim. Jā, bija incidents video. Dvaits Kovards. Jā. Mēs redzējām, incidents notiek spēles laikā, spēlētājs savā starpā. Salicās, jā. Nu, tur nes... Saspēles vadītājs. Viņš, nē, viņš tā taisina, nu, uztrāpīja pa galvu kaut kā nejauši. Bet viņš tur atbildēja pēc tam tajā tur YouTube. Jā, viņš un tāds treneris gāja. Un bet, nu, tas tu tagad tāds buldozers izpējāšanā. Nē, bet tagad es neesmu redzējis, ka treneri iet kaujās. Mums bija pirmā reize kaut kur, kad, es nezinu, nu, NBA viņam būtu sezonas beigām. Es domāju tam trenerim. Nu, ko viņš tur liek? Katrā zina, skatāmies no uz to no otras puses. Tagad visi vismaz zina, kas ir Taivānas basketbols. Jā, nu, tu redz, es jau vienmēr es teicu, kad varbūt kāds atcerās Latvijas basketbola līga 90. Gados bija tāds arī Browns Lainerā spēlē. Loj. Un viņš ķēra tiesnes sit, un tas bēg prom, tur pa Daugavas sportam gaiteņiem, ieskrēja ģērbtuvēs, un tur bija jau un divi, kas... Un tik uzstādīts labākais 400 metrus telpas. Nē. Tā, iedomājies, tu skrien pakaļ, tad tu beidz, ja tādi laiki bija. Un tad es atceros, es kaut ko satiku, kad aktieri, vai nu Lapčēnoks tas bija. Jā. Es neatceros, kurš tas viņš saka. Nu, ja jau sāk tiesnešu sist, tad ir jānāk uz basketu. Nu, Taivāna tagad ir kādreiz LBL līmenī. Jā. Aktieris Lapčēnoks, Dāles teātris, nacionālais, tā mēs arī neuznāsim. Nē, sorry, vai tas bija Vansovičs, vai tas bija... Es aizmirsu, vai tas bija Lapčēnoks, kāpēc tas bija Varas Vētras. Es neatceros. Nē, dziedātājs tur, tas šobrīd, es domāju, pa vienu runāju, pa otru. Nu jā, tā jau mēs visi. Bet piedod, Andri, tavā tēmā ielīdu. Un galīgi te... Runājam par sievu, bet domājam kaut ko citu. Un tev atzis bija šitāds. Tad, ka mums būs seksīgā nagli, arī runājam par ietu. Tur arī būs, tur arī būs runāt. Labi. Tāda mums būs, šodien būs apdzīt ļoti jaudīgi. Dekoratīvā nagla. Pirms kādu laiku pazibēja internetā šāds mazs video, kur Jokičs pienāk klāt un runājās ar Luka Dončiču, un tur daudzi nevarēja apspriest, vai Luka Dončiču tik lepnis, ka neparunājās, nesveicinās, bet tas bija All-Star spēles. Yeah. Bet ir zināms, ka Jokičs nav skops, viņš uzaicina čomu uz... Jā, Serbs uzlūdz Slovēni. Jā, nu... Kas,
kur nav sevišķi baigās draudzības. Bet kāpēc Serbi tā kā krievi, ja? Un Slovēņi tā kā piemēram lejš. Nu jā. Jā, tu iedomājies, krievs uzlūd lejs. Bet nu, tas tā. Tā, mēs arī nezinām, vai Zirgstālī bija svinības. Bet katrā ziņā tā ir laba zīme. Man šķiet, ka tas ir forši. Nu, mēs par futbolistiem un Neymaru Tusiņiem zinām. Kam šitas līdzīgs? Mūsu politiķiem. Nē, tas ir Raimundam Zepam līdzīgs. Jā. Mēs tur varētu daudz ko līdzīgi atrast. Visu sarkanām lūpiņām, no, baltiem zobiem. Visu, tā kā... 65 džek, 3 dāmas. Baigai pāris deju konkursu nebija. Nē, vienkārši pārējā bildene ielīt. Viens fotogrāfē vēl. Bet kādā ziņā daudz... Jautājums, kur tā balīte bija? Tas es tev saku Zirgstālī. Nu, zirga nav aiz muguras nevien. Aplokā. Tu domā, vai... Daudz laimes. Daudz laimes, vienam un priecājamies. Here we go. William Hill. Lielākais online kazino Latvijā. Dzelsnagla spēlētājam, par kuru ilgi locīja dažādas mēles, jo viņi bija Krievijā ieslodzīti un apmaiņā pret kontrabandistu un tā tālāk, bet ir sākusi trenēties, un šī laikam ir vienīgā spēlētē, kura var izmantot čārterīt. Ja? Jā, to mēs jau iepriekšējās reizes runājam. Bet... Phoenixā. Stāsts par Britnei Greiner. Jā, 9 mēneši viņi nosēdēja, jā. Māti nogriezt, viņi bija tās tredas trakās. Nu, viņa nu, bija pirmā basketbola, kas augšu liek, lai tu atceries, tu zini to? Jā, bet neredz, nekur krievu tetovējums, krieviski. Jā, gan jau kāds tur cietumā nepienāca, neuztaisīja viņa. Viņa bija pirmā basketbolista, kas liek augšu, nu viņa ļoti, nu, Katrā gadījumā šis fakts ir vērts pieminēt, tāpēc, ka nu, nosēdēt 9 mēnešu cietumā, pēc tam atgriezties nemaz nav tik vienkārši. Bet ko viņai darīt? Augums garš, laba spēlē, lai tagad priecē tautu ar spēli. Welcome back! Un no mums nagla. Stilīgā nagla klāt un lūdzu vecāki, kuriem nepilngadīgi bērni lūdzu prom. Labi, ka šis mūsu Latvijas Mākslas akadēmijas karnavāls ir beidzies, jo šis ir karnavāls Frankfurtē un tur cilvēki ir ļoti radoši un viņi izdomāja, ka varētu parādīt, kāds izskatās Infantino viņu izteiksmē. Tad daudz naudiņas, piebāst pilnu mūtu naudiņām. Tad stāsti par pasaules čempionātu Katarā, kas bija, kad tur piebāst pilnu naudu. Bet nu šī bilde man šķiet izteica visu. Bet viņš ir mieršs tādā pozā stāvēt, ja es saprotu, ja cilvēki to ir... Nu, ja aizķerās aiz kluča naudas un pakrīt, tad jau tev daudz nav variantu. Jā, bet tas ir bēdīgi. Bet kā vot justies viņam, ka šitādi te nesā? Nē, bet tad, saprot, tev jātiek iekšā, ja tu mēs, lai tev samaksā, vai cik liela nauda, bet reputācija, klausies, Andri, bet tā reputācija, tas ir, man liekas, briesmīgi. Kā viņš to visu var bet, zinīgi, domā viņam, ka... Tu esi, ka tev ir viss un tev maksā Katāra un tu saproti, ka tu apelē un tu spēlē ar miljardiem. Viņam pilnīgi pofīk, ko mēs par viņu domājam. Labi, bet ir tas, saproti, nu nevar būt tā, ka viņam pilnīgi vienalga viss. Nu nevar. Saproti, viņš jau ar kaut kādas lietas labi dar. Nav tā, ka viņš neko nedar. Nu, par to viņš jau domā Jā, bet labi. Tu ir tā, bet tu tagad dar, un tev uzreiz tu tur vat Katarai sāc laizīt un beigās tev pazemo līdz tam. Bet visu FIFA pirms tam ir bijuši tādi. Nu, bijuši vai nebijuši, bet... Saproti, tas nav tā, ka tu atnāk pirmais. Jautājums, cik tu esi gatavs paciest? Nu, par naudu gatavs daudz. Nē, beidz, nu nauda no galvenais dzīvē, draugs, piedod. Bet tad kas viņam ir galvenais? Būt tas labs jautājums. Mēs šitos ap citu varētu uzrakstīt. Es domāju, ja viņam pajautātu... Kas ir Infantino galvenais? Nu jā, bet ja viņam pajautātu, vai viņš uzskata, ka Katarā bija labākais pasaules čempionāts, es domāju, ka viņš patiek labākais. Mm-hmm. Viss. Nav svarīgi, ko mēs te domājam svarīgi ir, ka stilīgo naglu Infantino laikam saņem pirmo reizi. Un tagad, dāmas un kungi, grupveida stilīgā nagla. Seksīgā. Seksīgā nagla, kas ir... Arī stilīgā. Šī tiešām ir apspriešanas vērta. Ja Infantino bija 4 aps bez biksēm, tad šī ir Itālijas volejbolistas, kuras pēc uzvaras, nezinu, ko bija sadarējušas, bet... Šī būtu laikam pirmā reize dzīvē, ka es vēltos, kaut bumbas nebūtu rokās. Nu, ko tu tur redzētu? Ko tad es redzētu? Viņam ir tīrs vai netīrs šitas spalvaini vai nespīts?
Ko tu gribēji to teikt? Ja bumbs vai bumbs ir rokā vai nav? Man laikam jāsanāja nenormāli daudz Andra, lamvārdu, lai Andra, bet kas šito tev būs. A, piemēram, mums arī vienalga Latvijas komanda. A, ko tu pirmais pamanīji? Ko tu pirmais nē, zin, ko es pamanīju? Pateikšu, nē, es jau padomāju, kā to pārtransferēt uz Latviju. Tāpēc būs uz ECI komanda populāra volejbolis vinnēt un uztaisīt bildi. Jebkuru komandu uztaisīt šādi, jebkuru sieviešu basketbola komandu uztaisīt, nav svarīgi, ko viņas kērlingu spēlē vai ko mums būtu uzmanīt. Man patīk, ka redz, ka ir tetovējums. Jā, tu uz tetovējumiem kricis, jā? Es aizķēries un kricis, jā. Nu, kur tev patīk no šitām? Viss tumšās, neviena gaļa, arī ko vien ir blondāk. Jā. Tā, tas uzreiz uz nē, nē, es skatos, viss tāds tumšs. Tas... Tad par ko tagad, nu ko tumšs, tumšs krekliņu mugurā? Kāds tumšs, normāli apmēsvojums tāds? Nevieniem liela izmēra arī nav viss tādas pašvakiņas, jāceras droši vien. Zin, ka nevar spēlēt ar lieliem izmēriem šitā tepat... Halep, viņai bija sastais, viņa pat uztaisīja uz otro trešā. Nē, nē, nu es tik saku, kad tā, nu, tu ja man saki, ko tu redzi, tad, nu es saku, nu čības ir dažādas, nav no vienas firmas, ja. Visiem krāsainas, ja. Ceļu sargi dažādi apstiesi. Nu, tad es bet pajautāšu. Vienkārši šitie te augstaļi. Es tad tev pajautāšu no profesionāla viedokļa, kur spēlē pirmajā tempā, kur otru, kur ir libero? šitā ir libero. Tāpēc, uz ceļiem nokritas. Nu, garākās vienmēr ir uzbrucējis, jā, viņam vieglākais. Nu. Sitē, nu, mēs nezinām šo komandu, bet interesants tomēr tas stāsts, ne? Jā. Katrā gadījumā mēs idejas esam iedevuši mūsu komandām. Ai, ja domājies, Džeki nobildējās. Es pat negribu. Bet, un bums neliek. Es pat negribu. Un tad mēs redzam, kurš ir mūsu Herakls. Šitālijas volejbolista komanda saņem mūsu lielāko naglu. Nu ko, Vefiņam nākošais ir, es domāju, šitādi bildi, ka čempioni izcīnīs. Jā, ko? Šitādi Jānis Blums, neviens pats nevar pavilkt. Tautas nagla. Tautas nagla. Jautājums bija par Andreju. Kas bija par iemeslu Andreja Rastorgujeva tik labam startam pasaules čempionātām? Nu, protams, mūsējā tautas naglas varoņa atvilkās, tā teikt. Daži ieskati pārējos varat redzēt ģenerāļā Twitter kontā. Misters futbols mūsu leģenda jau. Beidzot bija atradis pareizo viesnīcu ar pareizajām rokasnīm, kurās pat arī uzturējās. Pats arī uzturējās. Bet, ja nopietni, māl acis. Tur es piekrītu Andreji, jebkura gadījumā šis džempers pa ko tev. Matīs Lauzis kārtīgi atlaida to laiku un patrenēja šaut mērķī. Mērķī pēdiņās. Ar to domājat, ko jūs gribat. Jā, atgādinām, ka vēl mērķī? Kā mērķī, kur? Nu, kāda melnajā. Pratsam tālāk, ka Rasnājs arī šad un tad pazīt pie mums. Iepriekš labi sasmērējās slēpes. Esam citu par smērēšanu. Ir, mēs zinām, esam stāsts. Tas ir labs. Šī labvārda spēle. Šis ir labi, es neesmu labs. Zemteksts. Bet, kā teica, neviens jau Andrē nav pieķērs. Anija Rieksta, beidzot arī mums ir kāda meitene. Vējonis iepūtu pareizā brīdī. Nu, tieši tā. Es domāju, pārliecinoši līderi, lai gan nav neviens laika. Klausies, vēl... kāpēc viņš vējoni nevarēja pēdiņās ielikt? Nu, kā vējonis? Nu, vējuši? Nu, tu jau uzreiz to. Nu, kā? Nu, tīrāk nu, vārdu spēle. Nu, to ar ieliks. Jā, bet vārdu spēle, ne? Nu, vējonis iepūtu. Kāpēc ne? Bet, klausies, atpakaļ. Vējonis no... iepūtu. Nu, zin, kā iepūtu. Tu jau var visādi iepūst. Tas ir ļoti labs. Anī, man patīk. Skaidrs, ka Anī patīk. Anī gaiši mati. Laišam tālāk. Mārtiņ Ciks beidzot iztulkoja savu uzvārdu un viss. Šķīst uz visu. Arī labs. Rastorgujevs. Rastājiet? Nē, nu viņš tā kā, nu, Targujevs ir tā kā... Ā, tirgi? Tirgi, nu jā, viņš tā kā... Nu, šis ir Mārtiņs Ziks, jā. Šis bija ļoti dziļi. Mārtiņ, es tev, tu došiņ dos Anijai, jā? Jā, es došu Anijai. Mārtiņs Ziks. Man tā pējona patīk. Ja viņi ielikus būtu pēdiņās. Man es tev arī par slīdēšanas liepēm pasveicināt, bet nu, šis bija tāds gudrs dziļš Mārtiņs Ziks epizode. Jā, mums ir resnēs un viss ar futbols visu laiku jau ir. 94. Epizode. Kas šonedēļ? No šonedēļ būs NHL trade deadlines, kurš mēs plānojam 5. martā taisīt. Domā, ar pastu. Tēdam varētu kaut kas draudēt? Nu, nezinu, runāsim tādu pašu, kā NBA mums bija ļoti jaudīgs. Bija redzējis, kā aizies NHLs mums. Jā. Labi. Tā kā Latvijas izlases to viņi spēlēs. Jā. Varēsim punktu pielikt, parunāsimies tur ar spēlētāju. Bet vislabākais mūsu skatītāji ir nākamajā, jeb šajā nedēļā tikai priekšā. Mēs tiekamies jau martā.
22. Čau. Mēs tiekamies marta sākumā. Tagad cilvēki domās, mēs ātāk pat jūs otru nebūs. Es tik pajokoju. Nē, bet, īpaši tiksimies. Jā, mēs īpaši tiksimies, bet vislabākais mēs tiksimies martā, un arī tad jau, ja lietas līs, tas līs savādāk, ka tas būs marta lietas. Jā, bet līdz desmitam nekas labs, nekas negaida mums. Teica astrologs, numerologs. Nē, tu esi izlasīt tikko, jā. Čau! Čau, Jāni! William Hill, lielākais online kazino Latvijā. Savarbībā ar William Hill.